Jau grāmatas nosaukums norāda uz Šekspīra darbu Karalis Līrs. Rakstīšanas laikā Leldis Stumbrs jaunā romāna galvenais tēls aizvien vairāk sāk līdzināties Karalim Līram, kurš absolūti nesaprata sieviešu psiholoģiju un pats no tā cieta. Šis ir arī kaut kur līdzīgs gadījums, jo ejot uz savu mērķi, viņam sievietes ir nevis tā kā nevajadzīgas, bet tā kā iespējams vairāk kā instrumenti šī mērķa sasniegšanai. Un tad, kad viens no šiem instrumentiem izrādās ar cilvēcisku seju, tā teikt, ja, un, nu, tad viņam klājas grūti pašam. Otra iedvesma bija grāmatas. Šeit diezgan daudz ir aprakstīts dažādas grāmatas, kas šo varoni gan iedvesmo, gan ļauj viņam atvirzīties un attiekt no tās sadzīviskās dzīves. Lai gan autori uzskata, ka darbā parādījās arī kaut kas no viņas personības, grāmatas veidošanas procesā bija arī kāds izaicinājums – saprast, kā domā vīrieši, piemēram, tie, kuri pamet sievu un tikko dzimušu bērnu. Kāpēc viņš to dara, ja? Un kā tas uz viņu iedarbojās, un vai viņš vispār tā kā atcerās to, vai viņš par to domā, vai tas ir… Vai tas nāk līdzi viņa dzīves gaitā, jo sieviete, teiksim, bērnu nepametīs ne mūžam, ja? Nu, tas ir kaut kāda nenormāla gadījuma, ja viņa to dara. Bet viņš neiet gulēt, sēž uz ķebļa istabas vidū, gaida, kad Jadviga un viņas māte nokop galdu, nomazgā traukus, saliek ledus, ka pie ēdiena atliekas. Tad viņš paņem pistoli, kur gan viņš dabūs pistoli, un visus nošauj. Jadvigu, Jadvigas māti un divus savus bērnus. Pēc tam nošaujas pats. 50 gadu vecumā es būšu miris, Rēns Čukst, skatīdamies uz vientuļo spuldzi ielas malā. Autori atzīst, ka stāsts ir attīstījies rakstīšanas laikā. Šie varoņi, viņi izvēlās paši, pa kuru taciņu doties. Ja? Un viņi tiešām pieprasa savu dzīvi, kādu viņiem ir paredzēta, nevis tā, ko es tur esmu viņiem izdomājusi. Ja? Bet tad, kad viņi kļūst par cilvēkiem ar miesu un asinīm tur pēc kādas 20. 30. Lapuses, ja, tad viņi saka, paga, ne, vat, šitā nebūs, būs drusku citādāk. Ja. Un es, protams, pakļaujos, ja, jo es saprotu, ka tas viņiem ir raksturīgi un viņiem tā vajag. Ar grāmatas autori tikās un Zvēniec un Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.